teica, ka reakcijas ātrums daļai tiek trenēts arī pie datorspēlēm. Jā. Kas tas ir par stāstu? Izstāst, iedod padomu jaunajiem. Es pievērsos datorspēlēm, jo es nevarēju nekādas aktīvas dzīvesveida ārpus sporta, teiksim, braukt ar skrituves lidām ar riteni. Un tad es izdomāju, ka to pārnest uz mājām tā kā virtuālā vidē. Un tas man savā ziņā arī palīdz reakciju uztrenēt, jo tur ir ātri jāizvairās no kaut kā mašīnu spēlītē. Nu, kur tu esi tāda, ka var teikt, nu panāc šurpes? Nu, ja, piemēram, es saku, uzspēlēm spēli, un tu saki, nāc, es uzspēlēšu, tu redzēsi, kā tu zaudēsi. Kur tā ir? Nu, es nezinu, man liekas, nav tāda, kur tiešām es varētu uzvarēt visur. Nu, nā, es neesmu tā satrenējusi. Ko tu brauc no formulā, brauc? Ko tu dari? Nē, es spēlēju UFC, kas ir boks. Jā. Tur varbūt es kādreiz varu uzvarēt vairākas reizes. Un, jā, sanāca pāris treniņus bied. Bet tā jau tu neikdienā uz tādiem treniņiem. Tu tikai virtuālajā pasaulē. Virtuālā pasaulē, jā. Kā ir sisti tur pa seju, laust sprandu otram? Nu, izliek savus dusmas. Vajag tā. Vajag, jā. Nu, labi, bet tā reakcijas ātruma, tas ir respektīvi kaut kādas situācijas visticamāk, jā, virtuālās. Jā, kad tev kaut kas skrien virsū, braucot ar mašīnu, tu ātri aizvairās no kaut kādiem šķēršļiem. Vai tās pašas šaušanas spēles, kur tu ātri jānošvaļ kādu, nezinu, bet brutāli, bet jā. Tas palīdz? Nu, tas palīdz nosist to negatīvo auru, varbūt, kas man nāk no kaut kurienes, un es labāk to ienesu video spēlēs nevis uz cilvēkiem, tāpēc tas man ļoti labi iet kopā. Jā, bet reakcijai? Reakcija arī tas palīdz. Jā. Mēs esam uzvilktāk, un sprintā vajag to... Tad jūtīgāk, jā? Tāda, jā, vajag uzvilkties. Rebelīgāk. Jā.